Oktobra sākumā Krāslavas novada robežnieku pagastā valsts policija sāka meklēt 3 gadus veco Karīnu Ižiku, kas pazudusi kopā ar savu māti Svetlanu. Meitenei ir veselības problēmas, viņai nepieciešama nepārtraukta medicīniskā palīdzība. Tagad policija ziņo, kā abas ir atrastas. Meitene sveika un vesela atrodas mājās, bet sieviete atrodas medicīnas iestādē. Saistībā ar notikušo valsts policijā ir uzsākts krimināla process pēc vairākiem krimināla likuma pantiem. Pēc izvirzītajiem pantiem noprotams, ka izdots tiesas vai bāriņtiesas nolēmums meiteni atgriezt no ārzemēm Latvijā. Tāpat arī tiek izmeklēts, vai nelikumīgi nav šķērsota robeža. Abas uzturējušās Baltkrievijā, apstiprina ārlietu ministrijā. Savukārt, un konsulārais departaments iesaistīja arī Baltkrievijas ģenerālu konsulu Daugavpilī, lai bērniņu atgrieztu mājās. Ministrijā notikušo sauc par veiksmīgu operāciju, lai meiteni atgrieztu mājās. Savukārt māte palikusi Baltkrievijā. No sīkākiem komentāriem gan valsts policijā, gan ārlietu ministrijā atturējās. Dinija Jimļanova, Aleksandra Strauma, Mihails Skrjapkins, Latvijas televīzija.